Rīgā darbojas garīgās attīstības un dziedniecības centrs devējs Urantija, kas ne tikai nodarbojas ar dziedniecību un meditāciju, bet te iepina arī politiku un slavina Krieviju un Vladimiru Putinu kā gaismas dvēseli. De facto uzmanību izpelnījās fakts, ka šo centru, kas mīlestību uz Krieviju ieseņo pavisam netradicionālā veidā, apmeklē arī deputāta kandidāta no partijas No sirds Latvijai Ingūna Sudraba. Turklāt viens no meditāciju vadītājiem un dziedniekiem Sudrabu pavadīja arī uz interviju de facto. Vairāki desmit cilvēku regulāri satiekas kādā Rīgas centra dzīvoklī, lai kopīgi meditētu. Tomēr šeit kopā ar stāstiem par gaismu un izredzētajiem nāk arī politiskais fons. To de facto apstiprināja vairāki cilvēki, kuri apmeklējuši devējs Urantija organizētās nodarbības. Nepilns kaut kāds 15-20 minūtes kopš tā brīža, kad es ienācu, viņa stāstīja par politisko situāciju, par aktualitātēm, par saviem novērojumiem, ka, piemēram, Krievija ir tāda kā viena pati visam pa vidu, un ka Putins kā gaismas bērns, viņš ir tikpat kā cietējis, jo visi tā kā iet pret Krieviju. Jo Krievija nekad pēc viņas vārdiem nav gājusi, piemēram, ar agresiju uz Ukrainu, ar agresiju pret kādu citu valsti, ka tā agresija vienmēr tā kā tiek vērsta uz Krieviju. Un tad viņa tā pieminēja, ka Putins arī cilvēks būdams, viņam tā pacietība var beigties. Un tā, kad viņam tā pacietība beigšoties, tad vispārējo līdz ar to cietīs. Runātāja bijusi Skaidrīte Aleksejeva, centra vadītāja, īpašniece un dziedniece. Meditāciju apmeklēja vairāki desmit cilvēki, kuri piekrītoši māja un atbalstīja runātāju. Cita Urantijas nodarbība apmeklētāja de facto parāda fragmentu no pērn veiktajiem lekciju pierakstiem. Arī tur frāze – Krievija ir vienīgā valsts, kur pie varas ir gaismas dvēsele. Līdzīgas idejas var izlasīt arī devējs Urantija mājaslapā internetā, citēju. Brīdī, kad Krievijā par prezidentu kļuva Putins, lielākā bagāto reptiļu daļa steigšus aizbēg uz Lielbritāniju, Izraēlu vai okupēja saulainos kūrortus. Pagaidām Krievija ir visbrīvākā no zemē naidīgo civilizāciju okupācijas. Turpat šaubas par Latvijas 90. Gados atgūto brīvību, jo aiz šī vārda iekavās likta izsaukuma zīme. Un klāt skaidrojums, ka pa šiem 20 gadiem Latvija, citēju, izpostīta tā, it kā pāri būtu gājis kodolkarš. Pa šiem gadiem pie valdības stūras lielākoties bija reptīļi un pelēkie. Viņu darbības rezultātu nav vērts apspriest, jo posteža ir it visā. Ja gaismas dvēsele staro un nes šo impulsu, ka tumsa dvēsele ir nobruķēta, viņa nevar šo tumsu pārvalkt. Telpu iekšpusē redzamā vietā no sirds Latvijai aģitācijas krēkls. Un arī pati Ingūna Sudraba nav nejauši garām gājējušim dziednieku centram. Intervijā de facto viņa cieti noskalda, ka Urantijas nodarbības neapmeklē. Taču pēc tam apstiprina, ka ar dziednieci Skaidrīti Aleksejevu viņai ir labas attiecības un ka viņa Urantijā aprunājas ar cilvēkiem. Jūs esat tur jau piedalījusies izlaidumos pie viņiem. Nu, tad ko jūs tur darat? Es pazīstu dažus cilvēkus, un tur ir citas, nu, tas ļoti personīgi, kur es dodos, es domāju, nav man jāatbild uz šiem publiskiem šādiem jautājumiem. Tā kā visai sabiedrība, tas ir man ļoti personīgas lietas. Personīgi pazīstam cilvēki, ar kuriem es satiekos. Piemēram, Skaidrīt Aleksejevu. Nu, es viņu pazīstu, un kāpēc es nevaru ar viņu satikties un ar viņu aprunāties? Nu, bet to nevar uzskatīt, ka jūs apmeklējat šos pasākumus, jo jūs esat šeit redzēt viņu izlaidumā un... Nu, bet es esmu aizgājusi satikties ar cilvēkiem, man ir uzaicinājuši aprunāties ar cilvēkiem, un tāpat kā satiecies daudzos kolektīvos, kur uzaicina ar tevi aprunāties, es ar cilvēkiem satikos, aprunājos, pastāstu kaut kādu savu pozīciju, uzklausu viņu viedokļus. Sudraba saka, ka iepriekš citētos apgalvojumus par Krieviju un Putinu nav dzirdējusi. Pirmo reizi kaut ko tādu dzirdu, nu.
Man nav pat nekāda viedokļa. Cilvēks ir izteicis savus domas, savu viedokli. Tikām Urantijas meditāciju vadītājs, dziednieks un lektors Vents Vasiļevskis sudrabu pavada gan uz interviju ar de facto žurnālistiem Latvijas televīzijā, gan uz politiskajām debatēm Gaismas pilī. Sudraba vēlāk īziņa apstiprina, ka Vasiļevskis ir arī tautas kustības no sirds Latvijai biedrs. Protams, no šā fakta, kurā nav nekā slēpjama, jūs varat mēģināt izveidot sižetu ar dažādiem mājieniem, mēģinājumiem sasaistīt mani un partiju ar nezinu pat ar ko šoreiz, taču tas viennozīmīgi būs tendenciozs un neobjektīvs sižets. Piedraudot ar sabojātu karmu, de facto īziņu atraksta arī Skaidrīta Aleksejeva. Atbildes par to tieši kādēļ Putins ir tik labs un pārējie slikti izpalika. Es drīkstu arī jums apmienāties par to. Vispirms vajag kā normāliem cilvēkiem pazvanīt. Mēs varam sarunāt uz rītdienu. De facto vēlējās klātienē uzdot precizējošus jautājumus DVS Urantija vadītājai gan par nodarbību saturu, gan par ietekmi uz topošo politiķi Ingūnu Sudrabu un citiem no sirds Latvijai politiķiem. Tas neizdevās. Ejat, paskatieties žurnālistu, kurš gatavs ņemt vārā Urantija. Mēs varam aprunāties, es neiešu iekšā. Vienīgais, ko jūs runāsiet un vienīgais, ko jūs izdarīsiet, jebkurus vārdus jūs pavērsīsiet pret mums, kā iznīcinošus, pazemojošus un zaļinošus. Saprotiet, ja es jūs mājas lapā lasu par Putinu kā gaismas bērnu un tomēr interesē, kādēļ jūs tā uzskatat. Drošības policija de facto apliecināja, ka tai DVS Urantija ir zināma, taču plašākus komentārus par šo organizāciju nesniedza. Jāpiebilst, ka intervijas laikā, kurā vaicāja Sudrabai par saistību ar Urantiju, viņa ne ar vārdu neieminējās, ka klātesošais vīrietis ir tieši no šī centra. To mēs izpētījām jau pēc intervijas.